pateicis kungs, pēc ilgāka laika stāvēt kā šīs auditorijas priekšā, vienīgi gribētos no teikt sakarā visu šo situāciju. Es šobrīd jūtos mazliet kā laika zaglis, jo patiesībā es nerunāšu par kopienām, bet es it kā saturiski turpināšu to pašu, par ko iepriekšējā sesijā runāju gan nu, praktiski sākot ar Andi un beidzot ar Pēteri. Tāpēc tas būtu runa par to, kā mēs uztveram apkārtējo vidi, kā mēs uztveram telpu, kā mēs saprotam plānošanu un galvā, priekš kam tas viss ir vajadzīgs. Gribu teikt, ka mazliet man ir mainījies sakarā arī šī faktora, ir mainījies akcents no saturiskais akcents, jo sākotnējies bija plānojus tieši runāt par ieprastas problēmām, jo tāpēc, ka tās ir joprojām ļoti aktuāls un arī stipri nu, sarežģīti ir tie ceļi, kā vispār viņus varētu risināt. Pietiekams saprātīgā veidā, kā šeit tik runāts arī par šo saprātīgo veidu, vai ne, bet es gribētu pievērst uzmanību dažām tādām vispārīgākām problēmām, ko es domāju, ka lielākā daļa varbūt ar jums arī ir saskārušies savā ikdienas darbā. Un proti, man ilgāk laiku jau uzmanību piesaist tas, ka dažādos plānošanas dokumentos vienalga, vai tie ir teritoriju plānojumi, vai tās ir telpiskās stratēģijas, tajās vadlīnijās vai dažādos noteikumos tiek dots arī saturs, it kā pa ko vajadzētu rakstīt tā, tur ir tāpat, tur ir iedzīvotāji, tur ir apdzīvojums, tur ir vide, teiksim, dažādi šie varianti var būt vide, kaut kur parādās kaut kas vēl, vai ne, un tad ir klikšķis, vai ne, un nākošais ir ainava, vai ne. Un tad jautājums, bieži vien šī ainava ir tādī kopēja uzskaitījuma rindā, un bieži vien tiek izvirsīt atsevi. Tad ir, bez šaubām ir tas pamat jautājums, rodas, kas tad ir tā ainava, vai ne, vai viņa ir kaut kas cits. Cits raugoties no iedzīvotāju viedokļa, no apdzīvojuma viedokļa, no dabas viedokļa, it kā kaut kas cits, vai ne? Bet tādī pašā laikā nav kaut kas cits, vai ne? Un līdz ar to man liekas, ka tas ir viens no tiem iemesliem, kādēļ patiesībā līdz šim, līdz pēdējam laikam arī dažādi ainavu plānojumi risinājumi, mēģinājumi, ka viņi faktiski apstājās kaut kur pusceļā, jo tāpēc, ka faktiski mums visā mūsu ikdienas dzīves telpā un arī skatoties uz valsts politiku kopumā, faktiski mums ainava ir kaut kas tāds ārkārtīgs sadalīts. Vai ne? Es pieminēju tikai tos satura rādītājus, kur pēc tam kontrolētājs skatās, vai tas ir izdarīts vai nav izdarīts, vai ne? Bet faktiski arī visa tā sistēma ir uzbūvēta, šī resoriskā pieeja ir uzbūvēta tādā veidā, ka dabu ainavā atbild viens resurs, par kultūras mantojumu atbild cits, ja? un tā tālāk, vai ne, par vidas kvalitāti vēl viens cits, un tā, un tad beigās, kas paliek plānojumam, un kas vēl ir, par laukiem, lauksaimniecības ministrijumā, ne, vai zemkopības, tagad viņi saucās, un tas ir ļoti interesanti, ka faktiski šī lauka ainava vai lauku vide, viņi it kā zaudēja savu veselumu, bet visi tie zemnieki, kur piedalās dažādās atbalsta programmās, tas ir ļoti interesanti, ka viņi ir pat tiešo saistīti vertikāli ar zemkopības ministriju, izmantojot pa starpnieku lauka atbalsta dienestu. Un to mēs varam teikt pa daudzām citām šīm tas pats ir nu, dažādi šī projektu prakse, viņa faktiski ir tāda, ka cilvēki, kuri pašvaldības teritorijā, viņi ir izklāti telpā, bet faktiski funkcionāli viņi saistās pa atsevišķām jomām ar šo vertikālu līdz augšēm. Tad pēc šaubām ir ārkārtīgi interesanti, kā tad visu to sasaistīt ar teritoriju plānojumiem un vai to vajag arī rodas jautājums, vai ne, ja zemnieki. Un kas ir ļoti interesanti, arī šī situācija, kāds būtu, jo es tādī
rīcības modeļos, kādā veidā tiek sasaukt kopā arī pašvaldībās visi speciālisti, vai ar kuriem iesaka runāt un ar kur domām jārēpinās, tad starp tiem, piemēram, ļoti retos gadījumos ir šie lauksaimniecības konsultanti, jo tāpēc, ka viņa darbība ir kā jau a priori pašvaldības rūpešās nesaistās ar teritorijas attīstības plānošanu. Tātad tas ir faktiski viens no tiem jautājumiem, kā tad saprast ainā. Kas ir dažādi var saprast, tās izpratnes ir, protams, ļoti dažādas un katram ir tiesības uz savu ainavas izpratni, vai ne, bet acīm redzot ir arī par to, ko jāvienojas. Nu, Eiropas ainava konvencija piedāvā vienu labu definīciju, bet definīcija ir svarīga, kā to saprot cilvēki, vai ne, un līdz ar to. Līdz ar to, tas ir daudz sarežģītāk, Tagad varbūt daži vārdi pirms pāriešu, kāpēc sarežģītāk. Es gribēju vēl pievērst uzmanību tam, ka faktiski paskatoties dažādus teritoriju plānojumus, respektīvi vienu paskaidrojumu rakstu tekstus, mēs redzam, ka šī sadaļa, kurā tiek raksturots ainavs vai aprakstīts ainavs, ir ārkārtīgi atšķirīga. Vienos gadījumos tur ir savākt materiāli, pieejamie materiāli no enciklopēdijām, no dažādiem internetu resursiem, no aprakstiem un tā tālāk, vai ne. Citur ir šie, un viņi pietiekami korekti, vai ne, viņi pietiekami labi, un tad ir tādā vispārējā līmenī un pietiekami labi atspoguļu arī tās vietas īpatnību, bet atsevišķos gadījumos pēc tam parādās kādi izpētes materiāli, kur ir pieaicināti kādi eksperti, kuri eksperti apskata teritoriju, dabā apskata, vai neko, es domāju, ka ainā vispār bez iziešanas dabā un pabūšanas ainavā, jo tāpēc, ka bieži vien jau mēs it kā sakam ainavu, skatāmies uz ainavu no malas, bet ainavu vietību mums ir ārkārtīgi svarīgi šī iekšēja, būt ainavā iekšē. Tādā gadījumā izjust viņu daudz citādākās dimensijās. Un tad ir tas ekstrēmais gadījums, kad ainavu pētnieki, nu teiksim, tie, kas skaitās speciālisti ainavu izpētē, ka viņi tiek piesaistīti kā eksperti, un tādā gadījumā ir ļoti daudz tāda interesanta versija, kā tas viss var beigties, ar ko tas var beigties. Vienā gadījumā pieņemsim es vai ne, bet nevienmēr es uzrakstu uz izpētes materiāliem balstīt apskatu par kaut kādu novadu ainavu. Viņš varbūt ir mazāk vai vairāk pētniecisks ievirs vai ne, bet mēģinot atteikties no sarežģītākas terminoloģijas, no dažādu teoriju apskatu, bet balstoties uz to, ko mums kādas prasības un kāda nepieciešamība mums izvirs pati ainava. Es savā pieredzē tomēr pakāpniski es nonāku uzsniegt pie tā, ka faktiski ainava pati diktē savus noteikumus pētniekam. Un cik labi pētnieks šos noteikumus saprot vai uztver vai kā, cik jūtīgi uz to var reaģēt, no tā ir atkarīgs jūs lielā mērā arī tas, kādā veidā bet līdz cilvēkiem, līdz pasūtītājiem vai teiksim, līdz konkrētās pašvaldības cilvēkiem, kuri iesaistās šī plānošanas procesā, kādā veidā šī informācija pie viņiem nonāks. Ne? Bet bieži vien ir tā, ka šis pētījuma materiāls, viņš pēc tam tiek izskaisīts, ja tā varētu teikt, jo viņa veselums, viņa tas kopums un tā virsības un motivācija, viņa it kā pazūd vienkārši tāpēc, ka pastāv šis saturs, vai ne, un līdz ar to ir iespējams to izraut atsevišķi daļas no kopīgā pētījuma un izsvaidīt kaut kādām citām daļām, bet tas jau ir varbūt vairāk metodiskas tāpus jautājums, es jau sāku nervozēt, ka man jau ir jābeidz, vai ne? Un gribētu,
bet tas būtiskais, kas faktiski, uz ko es, kam es gribēju pievērst uzmanību, faktiski viss šī situācija, ko var analizēt dažādos veidos un varētu arī atsevišķi lekciju nevien par šo procesu nolasīt, jo tas ir faktiski gandrīz aizraujošāks nekā pat ainavas pētīšana, cik pēc tam skatīties, kas ar visu to notiek. Kas notiek ar Keitiju, tas arī ir ļoti interesanti. Bet, ko man gribētos teikt, jā, es uzskatu, ka Ainava ir veselums, Ainava ir integrācijas rezultāts, un būtībā Ainava atspoguļo kā telpa, un atspoguļo visu, jā, tur ir gan lauki, gan atdzīvojums, gan visu, un tā attīstība ir notikusi tik ciešā, Niedarbībā, tieši to ir, par to es gribēju runāt arī Pietkrastas kontekstā, bet to citreiz. Ne? Un šeit Pieters lietoja jēdzienu Ainava kā kultūrtelpa. Jā, protams, tā ir kultūrtelpa, un vēl mēs varam viņu dažādu nosaukt, un vienu prieku varam atvērt jaunas vārdus, jo vairāk šo vārdu būs, jo mīļam bērnam vienmēr ir ļoti daudz vārdu, ne? Un līdz ar to no šiem vārdiem nav. Jāvairās, bet kas ir? Būtībā iznāk tā, ka no šī mīļā bērna tikai viena daļa tiek atvēlēta, kaut kāda viena lūkņa, viņa tiek atvēlēta teritorijas plānojumiem. Un, proti, vairāk uz šiem teritorijas plānojumiem tiek skatīts šī vizuālā izpausme, kā tiek rakstīts Ainavas vizuālā daļa, vai ne tāda turka, ja, šīs Ainavas vizuālā daļa. Un tā ir diezgan tāda īpatnēja lieta, un būtībā jau tas viss, ko es iepriekš teicu par šiem vertikālām sasaistēm, ir faktiski realizējies vēl viena vertikālā sasaistē, tieši ar reģionālās attīstības ministrija, kur izstrādē šos plānošanas noteikumus. Bet ja, es gribētu teikt, ka visu šo gan vērtējumu, gan pētījumu vērtējumu, gan plānojumu vērtējumu, ļoti lielā mērā nosaka dažādi konteksti, kāda pastāv. Es gribētu teikt, ka, piemēram, es kā pētnieks esmu brīvi, vai ne? Zināmos nosacījumus, tad, kad es neesmu, kad es aizgāju uz pensijā, man neviens nepasūta nevienu darbu, un es sēžu un daru to, ko neesmu izdarījusi visā iepriekšējā dzīvē, ja tad es esmu brīvi. Bet tad, kad es gribu, lai manu darbu kaut kur izmantot, nevar, teiksim, man ir noslēgts kāds līgums, es vairs neesmu brīvi, vai ne? Un līdz ar to šeit ir runa par ļoti dažādiem kontekstiem. Esmu mēģinājusi noskaidrot dažus no šiem kontekstiem un vienu lomu, un esmu pārliecinājusies, ka tie konteksti ir ārkārtīgi spēcīgi, jo ļoti daudzas lietas jau mums sabiedrībā nosaka, un arī visā šī plānošanas praksē vai tāpēc aizsardzības praksē nosaka kaut kādu ārēju nosacījumu. Tās varbūt Eiropas Savienības direktīvas, tie ir mūsu pašu likumi, konvencijas un tā tālāk dažādas programmas, kas atvērās, teiksim, teikšņi parādās vakar. Mēs dzirdējam par dzīvesaimniecības objektiem, vai nepēkšņi parādās finansējums dzīvesaimniecības objektiem, un uz viņa rēķina tiek izremontētas uz kultūras nams, teiksim. Mēs esam ļoti tādā varbūtīgā vidē, un faktiski ar šo varbūtīgumu ir ārkārtīgi jārēķinās. Jā, bet par tiem kontekstiem un gribu teikt, ka katrā atsevišķā gadījumā, teiksim, ja es pētu kādu teritoriju, un tas ir domāts, tas pasūtījums, pieņemsim pasūtījums, ja ir domāts, kā dabas aizsardzības plāna nokrācība, tad man ir viens konteksts Ainavai, kad es Ainavu mēģināšu parādīt tā, kā tas varētu noderēt arī šīs bioloģiskās daudzveidības raksturošanai, biotopu aizsardzību, jūs saprotiet visu, kā tas ir. Un ja tas tiek pasūtīts, teiksim, kultūras mantojuma aizsardzības vajadzībām, tad tas skatījums būs savādāks, tādā gadījumā es pievērsīšu vairāk uzmanību šiem. Kultūras kontekstam, iedarbībai, dažādām vēstures lietām. Ne? Un līdz ar to būtu jau ārkārtīgi labi, ka vien, teiksim, šo pētījumu kā tādu plucītu, vai ne, viņi varētu
tās skaisti pārvietot uz dažādiem, gaidījumiem, dažādiem pasūtījumiem un it kā viņi uzskatīja kā lietu par sevi. Nu, nav tā, diemžēl nav. Tālāk es jau esmu laiku pārķērējusi. Ja? Paldies par uzmanību un par piekrastu. Es tiešām pastāstīšu nākošanu.